Liepājas komandai pirms tam vairāk tik labi uzbrukumi bija. Kurš jums šeit iespējam Atsonams atvainojas Jansonam, skriet vienam pret vārtsargu, neizdodas viņam izskriet. Izskriet viens pret vārtsargu, nu, viņam tikai ar noteikumu pārkāpumu viņu varēja apturēt. Tagad Lūsens pret Dišreitu. Lēnā tempā satvinās, finta kustība met pāri vārtiem Lūsens. Tādā veidā apspēlējot vienu uz spēlētājiem, kurš vairāk spēlē uz perimetru ārā. Šeit labi iespēle un Kojevskis gūs savus komandas pirmos vārtus šajā spēlē. Realizēts spēlē. Vārtsargs Kalniņš atvair vairākas metiens, bet visai interesanta kombinācija. Tagad Šembers vidiņā un metiens vārti. Skaists tāpēc iespēle no metras. Tie 3 sekundžu laikā, ja tā kā vienā skaitliskā vairākumu, kur pēc tam tad arī izvēlas realizēt. Tagad Kovļevskis viens pret vārtsargu, vai izrēķināsies? Izrēķinās! Rolands Kovļevskis! Ceturdaļā ļoti zema aizsardzība. Šeit Išreits kļūdās bumiņu vārtos. Nevarēja saprast vai no Vilmaņa kājas, vai no nedaudz pārgalvīgi, nedaudz pavirši vai vēs spēlē, prasītos kaut kur vairāk enerģija. Jā, ir pārstāvis šeit Kovļevskis, laba Vilmaņa piespēle. Rods Kovļevskis! Spēlēt. Vai kaut kur izdosies sodīt burbometiens pa leju garām un Cernaus! Labi, spēlētājs aizsargs arī uzķērās to un līdz ar to atbrīvojās kreisā puspa, kuru varēja doši droties tālāk. Šeit varēja gan veiksmīgāk nospēlēt un Ingars Jansons soda. Ko mazāk un pēc kārtas izturēt arī kuršu vienībai, jebšu nerealizēt Ulbruks vienībai. Šeit labi nospēlē aizsardzībā Lapiņš, negūst vārtus Ulbruk arī šajā epizodē. Nevienu vārti nav gūt šajā trešdaļā. Ja pieminējām to, kad runājām otrā visai veiksmīgi, daudz gūt vārtu. Šeit Tomajā! Tomas! Mīnus 4. Vai būtu liela starpība mīnus 4 vai mīnus 6 vai mīnus 5. Nu, varbūt jau ka ne. Varbūt varētu uzriskēt. Ortemijs Svirnis! Šodien viņam īsti neveicās. Varbūt vairākas reizes nav izdevies labs moments realizēt pēc viņa labām piespēlēm. Šeit viņš uz Kovaļevski! Nu, beidzot, Valters tiek pie pola.